Galda, galda kultūra. Viņi ir kur? Tu domā, tur vēl, nubļautu uz olīnu. Dzirdējām tavu Fier Equity, tikko mēs viņu redzējām darbībā. Tur vēl, tas vēl nobļautos all in, redz, tas ir tas, kas palīdz spēlēt pretiniekiem. Bet nu tagad atkal stāki paliek, nav neviens izteikts. Viens short stacks, divi. 17, 19 big blind stacks līdz nākamajam līmenim, kamēr pacelsies blind. Nedaudz jāuzmanās, es domāju, ka tagad Ladislavs būs ultra agresīvs, tā ir gandrīz jebkurām divām kārtīm. Nu, vēl dūzes ir iedots kā papildus motivators. Šeit stāpēc parādījies mums jauns jautājums, vai Latvijas poker spēlta aprindās ir cilvēki, kas nodarbojas ar poker coaching, ja poker treneri interesē tieši online pokers. Nu, nesen kā viens no labākajiem Latvijas online turnīru spēlētājiem Zavors piedāvāja šādu te opciju poker forumos. Viņš piedāvā poker coaching, ja nemaldos pa $100 stundā, kas pret pasaules praksi ir tomēr lētāka cena. Nu, ir arī pasaulē pietiekam augstu līmeni. Tas ir tāds pasaulē sākotnē, es varētu teikt. Nu, bet Zavaru poker coachings, es domāju, šāds te pa $100 stundā vairāk būtu ieteicams spēlētājiem ar vidēju vai augstu pieredzi tieši tādās, nu, mazliet sarežģītākās lietās. Es neieteiktu spēlētājiem, kas nezin neko, tērēt $100 stundā par poker treneri. Jā. Bet spēlētājiem, kas ir, teiksim, vidēja pieredzes. Šoreiz šī prasība tiks apmierināta ar vidēju tādu vai augstu, jo diezgan pieredzes šāds te poker coachings būtu ļoti noderīgs, jo pat spēlētājiem, kam liekas, kas visu zin, gan ir ļoti labā līmenī. Konsultācijas pāris stundu garumā un roku analīzes ar tādu. Tipa augsti līmeņu spēlētājiem var būt ļoti noderīgs. No daudziem pazīstamiem zinu, ka šīs te poker coachings ir atmaksājies krietni ātri, kas gan liekas baigi dārgi, bet tā patiesībā nemaz nav. Un, bet tādā zemākā līmenī, godīgi sakot, es pat tā īsti nezinu. Vai ir vēl kādi latviešu poker treneri? Noteikti, ka ir. Nē, nu, es zinu, pieņemsim situācijas tādas, kad, nu, tiek veidotas tādas tā kā spēlētāju grupiņas, kad, nu, tā viens otram, nu, ne gluži kā treneris, bet, tā, kā saka, viens otram cenšās palīdzēt, vai, nu, Skype'ā čatu grupas veidojot, pieņemsim, vai vienkārši, ka tā kā saka interešu grupas, kurās tā kā saka cenšās viens otru pamācīt un kaut kādu, nu, uzlabot to līmeni. Kā arī ir otrs variants, ka piemēram ir komandas spēlētāju, kur kāds no tur, teiksim, labākie, nu, attiecīgi arī pamāca. Nu, starp citu, tikko svaigs piemērs poker coachingā Black Jets. Slavenais Black Jets. Jā, tas gan ir cash game. Nu, viens cash game spēlētājs veica pat konkursu uz atlasi, kur viņš, ja nemaldos, viņš pats man stāstīja, ka izskatīja ap 20 pieteikumiem bija, kas gribēja nākt pie viņa trenēties. Bet, nu, viņš mazliet citu pieeja. Viņš atrada kandidātu, kur viņš grib apmācīt. Ar viņu strādāja mēnešu garumā, pat bija aizvedis līdz uz Vegas, visu viņam apmaksāja, protams, viņš spēlēja pa Black Jet naudu, no tā saņēma kaut kādu procentiņu no plusa. Nu, arī šāds gadījums ir iespējams, varbūt, ka vēl kāds no profesionāliem spēlētājiem kaut ko tādu izdomās un piemeklēs, bet, nu, tiešām, atbildot konkrētas jautājumu, treneris piedāvā Zavars šobrīd, ko es vismaz zinu, $100 stundā ir viņa taksa, ja viņš vēl joprojām nav kaut ko izmainījis pēdējo nedēļu laikā. Cits treneris es nezinu, jo gribat painteresēties, protams, visos poker forumos vajadzētu ievadīt šādu jautājumu donkur.com, kas vēl mums Latvijā ir Pokerof. Pokerof, Pokah.lv. Pokah.lv un Pokerof.lv. Šie trīs noteikti būtu populārākie saiti, kuros vajadzētu ievadīt šādu jautājumu un saņemt atbildi. Mēs atbildējām, ko mēs zinām, pastāstījām par kaut kādiem gadījumiem. Nu. Nu, jā, Zavors ir, tur bija kā prasīts par
es neatceros, tagad kāds bija tieši jautājums, vai Latvijas vai latviešu. Nu, Zavors ir krievu tautības, bet labi runā latviešu. Viņš ir latvietis, kāpēc krievu tautības? Ja? Nu, pasa latviešu? Ā, es to, nu jā, es nezinu, bet nu, viņam ir kā dzimtā valoda krievu, bet viņš ļoti labi runā latviski, tā kā tur tādā ziņā nekādas starpības, nu varbūt tur... Varētu, nu kā es pieņemu, ka varbūt ir kaut kādi arī jaunieši, kuri, ja krievu valodu nezinu, tad kaut kas tur, ka dažreiz kaut kādi ierobežojumi, bet, nu, principā lielākā daļa pokastātāji labi runā latviešu, arī cik es mēs tā zinu, grūti man tagad iedomāties, jā, kurš tā nezinātu. Tā kā droši painteresēties forumos, treneri atradīsiet vai kaut kādu palīdzību atradīsiet tur. Un vispār gribu teikt, ka tā ir ļoti tāda noderīga lieta jebkuram spēlētājam. Arī pats gribu saņemties, jā. Paņemt koču. Nu, tur gan arī rekur, bija uzsvērts, ka tieši online pokers vairāk interesē. Tad, protams, atvērts ir iespējas. Tas ir Zavors. Tas ir... Pasaules resursus arī, kā mēģināt apskatīt. Jā, bet jautājums jau ir latviešu. Starp citu šo jautājumu arī Zavars arī noteikti ir tāds, kas vismaz publicējis šādu savu nodarbotu. Jā, viņš... Nu, tiem, kas nezin, kas ir Zavars, tas ir viens no vispelnošākajiem latviešu online multi-table spēlētājiem. Turnīri tieši spēlētājiem, tā kā tā varētu būt viņa specialitāte. Un... Droši viņa ekspertīzē var uzticēties, es domāju, ļoti pārliecinoši. Bet tagad varbūt atgriežamies bišķi pie galdiem. Kas tam mums noticis? Ladislavs turpina reizot. Agnes, jāsaka, nenoturējās un izvēlējās tādu... Apšaubām vietu, kad pretoties. Apšaubām, jā, hendu kolam. Nu, Zigmāram nepozīcijā turklāt. Zigmāram ir slavenās divas bildītes. Šeit Zigmāram vienu bildīti ir trāpījusi, bet viņš atkal betos ārā un neļaus Vladislavam. Un neļaus Vladislavam iztērēt vēl čipus šeit. Nu jā, tas tā, protams, diezgan dīvaini, jo vajadzētu būt pamanījušam. Ka... Nu, Vladislavs tomēr šoreiz nedabūt nu, šo te dāvanu. Viņa manevrs varētu īstenībā būt interesants, jo Vladislavs varētu uzskatīt, ka tad... ka viņam ir, pieņemsim, nu, kaut kāda tāda vāja sakritība, kur viņš varētu mēģināt nodzīt. Viņš pat tāda, ka viņam kalps ir. Interesanti, kā ir jāspēlē tālāk, ja tu esi paziņojis, kas tieši tev ir. Tas nav tik viegli, man liekas. Es tiešām būtu apjucis šajā situācijā. Man pasaka, kas ir, un vēl tik liels šaubas izrāda vai kolot. Kol. Prasa viņam, vai karaļi ir. Laikam jau viņš prasīja Vladislavam, vai tev karaļi? Nu, tagad, ticamāk, es viss turpināsies ček. Nu, atšķiņ. Vladislavam nav viegli turpināt šo visu pasākumu. Tas ir ļoti specifiska situācija, es esmu apjūtis pilnībā. Vladislavs arī iztās mazliet apjūtis. Es arī būtu apjūtis viņu vietā. Jo, Heidi! Ja šis izies cauri... Tas būs fantastiski. Pasruka, es būtu svārdīšu. Nu, nevar fotot. Nē! Bet tad citu tā arī iztījās, ka negribu. Jā, nu tā iztījās. Nokolot, ka var iziet cauri, bet nu tas tik nedicēts, kas notiks. Jā. Mēs uz mirkli sēdējām saķēruši galvas. Pakaļ, jo spēlē cilvēki ir pārsēdināti, sasēdināti, lai ir ērtāk, lai nav jāsēž čupā, lai nav jāsēž vienam otram blakus. Neliela pauzīte ir beigusies, diezgan nedaudz garākā, 2 minūtes. Beidzēs viss, šis ir ļoti interesanta partija. Man Vladislavam būs jautājums viens pēc mača, par ko mēs šeit apspriedām, vai...
viņš zināja, ka pretiniekam ir kalps un tik un tā centās viņu izblefot, vai tomēr neticēja šīm apgalvojumu, kas, ko mēs ar Ģirti šeit apspriedām savstarpēji. Jā, domājis, ka vājš kalpiņš publiski teica, bet tas nav skaidrs, to parunāsim pēc tam. Es arī tev nedzirdu, mūsu biedri varētu augšā ieslēgt, lai mēs viens otru varētu arī dzirdēt. Mani dzirdi par tajā? Tagad es tev sāku dzirdēt, super. Labi. Zigmārs Olinā, 7-9. Sapratu savu. Sapratu, ka, kā saka, too much folding. Jā. Šitās, man smīļās. Man nav. Nē, šitās... Man teikti patikā šitas šodās, jo viņam bija 10-7. Nu labi, tas... Nu jā. Tā, taču pat tāpat viņš nedomāja kolo 10-7. Neķeramies trīt un nelasāmies. Tas labas baigi. Bet nu nevar apstrīdēt, ka pareizi šis gājiens bija pilnīgi pareizi. Jā. Un kā mēs šajā pārtraukumā noskaidrojām, Zigmārs spēlēja poker tikai sādas ziemā un noteikti ne jau arī online katru dienu, bet iepazinies ar noteikumiem. Tā kā, nu, viņam mēs īsti neko nepārmetīsim, cilvēks, kurš tikko sācis spēlēt. Protams, kad kļūdas gadās. Skarbāk mēs esam pret spēlētājiem, kur spēlē jau gadiem un ar pieredzi un pieļauj pamatīgas kļūdas. Tur mēs izrādām savu neapmierinātību. Zigmārs pagaidām brauc ar baltajām tiesībām, tikai vispār vajadzētu braukt tā kā pieredzējuši šoferu pavadībā, bet šobrīd nevar viņam viņus mēģināt atņemt vai piešķirt sodu punktu. Nu jā, tā kā šeit varbūt nostrādāja drusciņ tas maģiskais all-in vārdiņš varbūt atkal un tā. Un kas bija interesanti? Pēc šīs partijas Zigmārs būtu kļūst par čiplīderu. Ladislavs būtu bijis krietni novārdzināts, vairs nebūtu viņam šita pozīcija, bet nu, paveicās, stipri paveicās šajā partijā. Jā, man tā mēģinam. Nu jā, labāk, jā. Labāk, jā. Test labāk, man labāk, ļoti labi. Bet es domāju, ka Zigmārs tagad būs krietni liberālāks. Arī tagad varēja iestumt mierīgi olinā. Tas gan šoreiz nebūtu strādājis. Skatīsimies, kā skolotājs darbosies. Ko viņi tur analizē? Kaut ko skolotājiem, kaut kas bija sakāms. Pēc ļoti ilgiem laikiem sagaidījis ir hendu. Ir diezgan skaidrs, ka pret Vladislavu būs reiz kolis, tā domāju. Nu, Vladislavam vajag spēcīgu roku, lai šeit pretotos. Kādu viņš arī ir atradis? Dūzu kalpu un noteikti ieliks skolotāju Olinā. Nu, vismaz plāno kolot skolotāju Oliņiem kurā gadījumā. Nu, jā, un es domāju, ka skolotājiem viss cits man viņam vajadzētu. Nu, nekas cits neatliek, kā likt Oliņš šeit. Tas neredz citus atrisinājumus. Vai arī viņš grib taisīt tādu, nu... Tas nebūtu stop and go, bet tas būtu, jā, kā ir šitam kaut kāds nosaukums, ja viņš kolo šo tribetu un kolo all-in of flopā jebkurā, vai arī pats liek. Kolo jebkur, kāds ir šis plāns, es tāds, es nekad tā nespēlēju. Plāns, es zinu, ka ir viens no veidiem, kas cilvēkiem patīk. Stop and go ir klasika. Jā, bet šeit patīk, ka, teiksim, ar tādām rokām, kā astotnieki, devītnieki, desmitnieki nokolot un kolot jebkuru flopu, kas nav dūzes, kā tas sauc? Nu, ir tāds, jā, es zinu, jā, par ko tur runā. Nu, jā, te ir... Nezinu, vai tāds ir skolotāju plāns, es pieņemu daudz... Iespējams, jā. Saprotamāk, tagad arī Vladislavs nedaudz ir apjūts. Šis nav tādām lietām bieži nesaskaries, turklāt, kur viņš noteikti arī zina. Kas ir skolotājs? Nu, un tagad viņam ir all-in. All-in viņš liks jebkurā plopā, tas bija skaidrs. Jā. All-in call. All-in call, in showdown, viss skaidrs, jā. Nu jā, klasiskāk būtu tāds stop and go manevrs, kad nokolo to rīreizi preflopā. Un kalps. Jā. Nu jā, bet es no šī gājiena īsti neredzu jēgu, jo tāpat jebkurā flopā tribetotājs liek olinā. Nu jā, piekrīt. Šajā gadījumā es arī neredzu jēgu, bet nu, tam stop and go jēga ir, ka tu vienkārši dod
oponentam iespējas ieraudzīt tikai trīs kārtas un tad liec to olinu un tad tev parādās tas fold equity klāt vēl. Jo Vladislavs nav tas pretinieks, kurš čekos, ja netrāpīs šajā situācijā. Nu, nu, kaut gan coin flips, pēc būtības tev vajadzēja visam atrisināties vienkārši jau saliekoties par reflopā. Iznākums beigās tas pats. Es saprotu, skolotājs, šis ir ļoti oldschoolīgs poker mūs ieraudzīt flopu bez duža. Nu, ļoti reti, kad spēlētāji tā dar, bet... Kā tu izsēdēji, Roni? Es atpadāju paši. Šoreiz starp citu Zigmārs turpina kāp. Jā, jā, viņam jautā, kā tu izsēdēji? Un viņš saka, ka jā, nu, es arī brīnos, kā tu izsēdēji. Sirsnīgs sarunas. Starp citu... Ļoti interesanti, ja Zigmārs tagad ieliks olinā, jo es domāju, ka viņš ir pamainījis savu sapratu, ka bija jāliek jau preflopā tādas vidējākas rokas. Un Vladislavam būtu interesants lēmums, kaut gan visticamāk, ka beigtos ar ātru kolu. Jāatzīst, ka Vladislavam laba spēle apvienojas arī ar running good, labi kārtas arī nāk. Un, nu, protams, it īpaši turnīros bez tā iztikt nevar, lai uzvarētu turnīru, jābūt arī pietiekami lielai veiksmes devai. Tikai ar meistarību bez kārtīm, nu, tur jābūt ir baigai meistarībai, kas noteikti reāliem cilvēkiem nepiemīt. Nu, vienmēr jārāk. Varbūt simtiem ir. Nē, nē, mēs tā. Varbūt, jā. Nu jā, agres iespējams varētu kaut kā jā, vēlēties sagaidīt Zigmāra izkrišanu un tad, kā saka, jau censties nu, to heads-up, nu, to heads-ups ir tāda. Nu, man viņš spēlē vairāk tajā taitajā pusē, bet neizstās, ka viņš ir bailīgs. Es domāju, ka viņš ir, nebūs no tiem, kas baigi gaidīs uz to. Nu, šeit ir atkal iespēja ielikt to linā Zigmāram. Bet ir arī iespēja nokolot. Cik starp citi ir violetie, ne, bet lilā vai kas tā ir pa krāsu, nezinu, čipu vērtība. Desmit, ja nevaldos. Desmit, jā. Nu, Zigmārs skatīsimies. Viņš teica, ka viņš ieraudzīja kungu un jau noprecējās. Jo, haidī. Bet tiešām cepur nost vienmēr saka, kas ir, vienmēr parāda un nekad nemalo. Tas nav tipiski pokaču spēlētāji. Fold. Fold. Turklāt vienmēr atklāt fold. Un arī, nu kā jā, viņam kačuts. Vladislavs ir šokā, atkal jau, jau ne pirmo reizi. Bet... Negribēja tu uzredzēt. Jā, bet gribēja kungu redzēt. Ieraudz jābūs. Ko nu? Agris arī. Pakarat galvu. Nu jā, es arī negribēju baigt uz tā retēt, bet nu, ko darīt? Es gribēju dāmu sakāt? Dāmu it kā es gribēju, jā. nu jā, šeit mazliet, protams, tiek apspēlēts mazāk pieredzējušais oponents. Un te kā saka, nu tīrā veidā parādās tā arī, tomēr. Meistarības ietekme, ka nevienmēr visu kārtas izšķir. Tā grib interesants lēmums būs. Jā. Ja tagad... Ja kurš veids pat būtu pareizs, man jā. Tip... Call, fold, all... Visas. Visas opcijas ir iespējami. Ja tu paliksi otrais, no turnīru tu galais neizpār. Bet draud, ja tu paliksi otrais, nu? Nu jā, šis ir vienlaicīgi gan it kā pateicīgs flops četrniekiem, gan arī nepārāk, jo it kā... Četrniekiem, ja kurš būt... flops, kas nav četrnieks, ir nu, grūti spēlējams. Bet ja jau, nu šeit notika tas, ko es gribēju pirms tam gribēju teikt, ka... Bet toties labi kārts, lai izblefotu, jo... Jā. Skatīsimies, kā nospēlē Vladislavs un viņš pat... Ček. Ā, nē. Slikti kārts priekš tavas rokas, bet labi kārts, lai izblefotu, jo tas astotnieks ir. Ar ko tu tur vēl tur koloji? Gatavu pāri, king, kai, vai astotnieku, vai duzi? Nu, nekas daudz jau tur nav, nu. Vladislavs pasaka, ka viņam nine high.
bet no īstenībā viņam ir 2288 kalps, jeb Jack High abiem diviem viņam šajā gadījumā. Toreiz abi divi būtu dalījuši banku, bet... Agresīva pozīcija, veiktu izmantot un agresīvu. Labs piemērs, slikta roka, slikta kārta savai rokai laba, lai uzvarētu partiju. Jā. Ja, protams, tu esi gatavs vēl vienu likmīti ielikt iekšā. Nu, jā, Vladislavs tad galīgi švako roku vienu izdomā izlaist un nereizot. Un tā ir fault. Atkal parādi. Parādi abas vai dūzi? Vienu, dūzi. Lai nomierinātu sapratu, nes traucies, es neko trauku nedaru. Redzams, starp citu, jā, ja pieteikam ātri izstāsies Zigmārs, tad būs ļoti interesants heads-ups. Tur būs kur paspēlēt, ja cevišķi mazākais staks nedaudz uzvarēs sākumā, tur tiešām var sākties interesanta cīņa. Interesanti būs skatīties, vai viņi izvēlēsies dalīt naudu vai tomēr spēlēs. Tas nebūtu arī galīgi neticami, ja dalītu šo spēlētāju naudu, bet pie šī čips staks atdalījuma es domāju, ka viņi nedalīs. Tiesi gan līdz tam pagaidām mēs vēl netiekam. Pagaidām vēl Zigmārs arī piedalās. Sāktu nodabulties. Tagad jau dar... Pateicīgi kārtas Vladislavam. Daudz kārtas. Un desmitnieks arī atnes uzvar. Donāvu lažu kārtīgi. Jā, Zigmārs saprot, atcerās to partiju ar kungu kalpu. Šobrīd droši vien, ka... Bet nu tik un tā jāsaka, ļoti labs panākums viņam, jā. Trešā vieta. Šeit nav nekādu tādu baigo reitingu vai titulu, kā dažreiz kaut kur tur vajag to pirmo vietu, briesmīgi kādam priekš kaut kādu. Nu, tāpat jau grib uzvarēt, bet man liekas, ka nedaudz liberālāk cilvēki varētu arī spēlēt. Nu, pārāk vēls gan nav, ir bez 15-12, principā šoreiz ņemot vairāk, ka bija 94 dalībnieki ļoti laicīgi beidzies ir turnīrs. Kas arī principā tas liecina par kvalitātes celšanos. Tieši pokera. Kad nav tā, ka cilvēki nogaida līdz, kamēr viņi galīgi jau ir nomiruši un knapi ir dzīve. Bet tiešām spēlē, cenšas rast savu labvēlīgākas situācijas. Un tiešām 94 cilvēki. Atceros, pirmais posms bija mazāk cilvēku, mazāk sākums teks un spēlēja līdz ilgām naktīm. Bija 3 vai 4 vai... Nu, tu jau kas tāds tiešām ilgi tur spēlēja un mums bija jādaļā kartiņas pa labi, pa kreisi, bet tagad jau pavisam cita līmenis. Nu, redzēsim, kā šis te heads-ups izspēlēsies. Heads-ups jau ir pavisam cits pokera līmenis. Pie pilna galda varbūt cilvēkiem iemācīties varētu ātrāk, optimālāku spēli, bet heads-ups ir vistīrākā pokera forma, tieši Texas Hold'em. Šeit meistarība ir visaugstākā nozīme un pieredzē tieši. Varbūt spēlētāji, kas ir daudz spēlējuši, piemēram, ring games, jau pilnu apli. Heads-up tik labi jau vairs nav. Šis jau ir specifiskāks jautājums. Un arī jau trietā, četratā, protams, paliek, bet kad jūs paliekat divatā, tev nav nevienu partiju iespējams izlaist, atpūsties. Katrs lēmums ir jāpieņem optimāli un skatīsimies, kā tas atrisināsies. Vladislavs arī jādod dažus bankus. Nav jāreizo katrs batons, bet nu tūpi 80% būtu. Tas tā laikam optimāli. Šāds skaitās optimāli. Protams, no heads-upā arī ir arī pie pilna galda, bet heads-upā jo īpaši svarīgi spēlēt ir pielāgojoties oponentam, ja pēc iespējas oponentam neērtāku spēles stilu attiecīgi pret pasīvāku būt agresīvākam un spiest, savukārt pret agresīvu oponentu vairāk varbūt. Par citu, viņi interesē, ka nepārsēdās galda galos, kas ir tomēr parasti... Jā. Tā kā... Kāds jau jā. Labāk plustu vai labāk skatīties pretinieku, censties viņu lasīt šeit, tomēr jūs sēžat blakus. Ir kur paslēpties.
Šādi pieliekot roku priekšā, var paslēpt mazliet cejkas. Kaut gan neviens no šiem spēlētājiem nebija diezgan brīvi jūtās pie galda. Nav tā, ka maskējās vai nu kaut kur kapucēs vai rokas liek priekšā cejka. Interesanti, ka mēs lēnām sākam noķert raidījumu. Tagad tikai mēs trīs rokas esam... Atpaliekot, jā, ka mēs esam ļoti tuvu dzīvai pārraidai. Jā, nu kas... Bet nu atgādinam, ka mēs sēžam atsevišķā bunkurā aiz slēgtām durvīm bez logiem. No mums informācija nedabūs ārā un šeit varētu kāds divas ielas dabūt no Vladislava. Nu, lai gan arī varbūt tikai vienu. Jā, jo kols šādā flopā, protams, hedzapats varētu gan nozīmēt arī, pieņemsim, king high, queen high roku, ko Vladislavs vēl varētu censties nodzīt vēlākās ielās. Nu, mazliet pasteidzās Agris. Kaut gan varētu aiz no tabas virziens, jā. Vladislavs tagad pret labus vēlētāju, jā, var mēģināt šādā veidā provocēt to kas vēl vienu blefu. Pret labu spēlētāju šis varbūt ir īstais veids, jo labs spēlētājs varētu arī apstāties šajā bordā. Bet tagad... Nu, kā saka... Šeit mēs esam beidzot sasnieguši to pokera līmeni, kur mēs varēsim... Nu, lūk, tas arī notikās. Viss kaut ko izbaudīt. Šeit sākās īstais pokers. Vairs nav matemātiski vienkārši lēmumi, te var darīt visādi. Un šeit Agris ir nospēlējis perfekti. Te gan vairāk vairs nevajadzētu dabūt čipu. Kaut gan. Var pamēģināt visādus brīnumus. Nē, nu... All-in. Sastais all-in. Nu, jā. Šeit čipu skaits spēcīgi mainīsies tūlītās. Nu, redz, jā, tieši plāns realizējās Vladislavs, kurš parādīs sev kā agresīvu spēlētāju šo mazo reizu. Nu, kā saka, pieņēma, ka tas varētu arī būt tāds... Nu jā, jo šeit reiz, ja tev ir astotnieks vai nekas, nekas cits vairs tur īsti nevar būt. Jā, nu un pie tam dūzi varbūt var arī nomest arī oponents. Dūzi tur mazāk ticams, ka reizot. Jā. Starp citu, beigās. Ja Agris uzvar, tad ap divi ir saņēmuši pilnīgi vienādas prēmijas. Jā. Principā būtu tas pats, kas sadalīts. Nu, beigās tā pārdomāts vēlreiz nav jau slikts stīvs Vladislavam, bet manuprāt viņš varēja dabūt labāk. Piekrītu. Interesanti, kādi mums tie čips abiem ir. Tur bija jau ļoti līdzīgi 512 Vladislavam laikam un 450 Agrim kaut kas tāds. Rekord 502, nu bišķi mazāk, 502 un 440. Nu jā, tas ir tas, kas viņiem ir bez blindiem atlikušie stack lielumi, nu attiecīgi mazliet lielāki. Nu jā, te arī var redzēt, ka, protams, nu tā tik bieži nekādi premium handi neiedalās un agresija ļoti liela nozīme, tikko tu sāc pārāk daudz padoties un ļaut zakt šo savus blindus, ja spēlēt tikai pēc kārtas, tā tu ļoti samazini iespējas uzvarēt. Nu, spēlējot viens pret viens, spēlēt tikai pēc kārtas būtu ļoti grūti uzvarēt. Nu jā, kā pagaidām izstāst, tad ar tādām ļoti nespēlējamām rokām Vladislavs nepozīcijā tomēr neaizstāvās īpaši liberāli. Nu, gan jau, ka viņš pārliks kādreiz šādā situācijā. Jā, izstāst, ka viņš drīzāk varētu reizot, nevis kolot ar tādu tipu rokām. Bet nokoloja, teiksim, kungs 10 un kaut ko tādu, ko vieglāk izspēlēt postklopām. Nu, neapšaubā, Vladislavs ir favorīts šajā divcīņā, bet hedzapā var notikt jebkas. Jā. Nu,
Raise and Fold pagaidām viss notiek vienkārši, un šobrīd abi spēlētājs tag dziļumi ir sasnieguši tādu līmeni, ka mums varbūt arī ļoti ilga divcīņa. Kas pēc šī dīla izdarīšanas bija gaidāms, ka tas viss varētu beigties krietni ātrāk, bet... Jā, turnīros heads-upā ļoti bieži, nu tādos, kas nav lielie, super dziļie turnīri, ļoti bieži gadās tā, ka heads-upā viens no stekiem ir pushfold situācijā un otrs ir tāds lielāks. Bet nu, šeit ir 40-50 big blind gandrīz vai, kas ir jau ļoti spēlējami. Nu jā, cik ir, man liekas, ka World Series rekords ir kādas 8-9 stundas heads-up match. Jā, kaut kas tāds bija. Iedomājieties, jūs nospēlējat vairākas dienas poker. Tas turnīrs noteikti bija vairāku dienu turnīrs, minimums 3. Un tad jūs paliekat divatā, un tas viss ievelkās uz 8-9 stundām. Nu, ir jābūt nelaudz izturībai, jā. Pacietībai un raksturam. Nu, sevišķi heads-up, kur jāspēlē katra roka. Tur. Jā, pie pilna galda reāli jūs spēlējat ar 15% rokām. Tur ir balai 15, 20, 30, nu kā kurš. Un tad ir arī laiks atpūsties, kad var pasēdēt un pakūkot. Nu, Agris kolo tomēr ar šīm te sliktajām rokām, kas nav optimāli. Bet ļoti, ļoti tāds nekonektēts grūti spēlējums. Jā, izdrovo šoreiz, bet... Nu, kā jā, te parādīsies... Interesanti. Pēc otrā čeka noteikti sāk šaut. Jā. Nu, tad būs jau... 9-7 turpinu čekot. Nu, tagad jau vairs nevajadzētu betot. Nu jā, ja bija tie čeki, tad tu vairs īsti neko nereprezentē. Tādā ziņā. Nu tādā bišmierīgāk partija pārmaiņas pēc. Principā līdz šim bija tā, ka gandrīz vienmēr notika cīņa pēc flopa, bet šis tāds pirmais, kad notiko līdz galam. Nē, nu tas, ka mēs sakām, ka jāspēl agresīvi, nenozīmē, ka katrā rokā ir jābeto katrākam. Nu jā. Ir jāmāk selektīvi agresīvi izvēlēties, kad ir jābeto, kad nav. Un šoreiz jau Jačeslavs vai nu viņam vajadzēja šaut divreiz flopā turnā vai turnā riverā. Vai nu tad pareizā brīdī saprat, ka riverā vairs nekādas jēgas nav, bet to ļoti grūti būs nodzīt jebkādu, kaut cik saprātīgi grūti. Jā. Neizvēlās pagaidām tribetot ar šīm te vājajām rokām, ko es kādā brīdī gaidu tā kā. Tad pavisam tukšas rokas, kā teiksim, 9-3 sūtet būtu ļoti kārdinot. Otrā pusē es domāju, ka Vladislavs reizotu. Šo tā situāciju, bet nu paskatīsimies. Viņi tiešām ir tādā vīrusu vilkšanas mačā, jo stack ir līdzīgi, kurš iegūst to vadību. Tas ir ļoti svarīgi. Un arī, protams, ka heads-upā psiholoģiskais duels. Kā tu jūti situāciju, reizēm ir tā, ka tu jūti katru pretinieku lēmumu, ko viņš dar. Blefs, viss 100% trāpa, reizēm tā, ka neko nesaprot un viss ir putrā. Tas ir arī atkarīgs no šādām situācijām. Redzam, Agrim patīk pakolot. Jā, Agris no big blind aizstāvās. Pagaidām biežāk daudz. Tas labs, protams, ka beto, un te arī viss beigsies. Ticamā, Agris nav tik tendēts uz tādu joku izpildīšanu. Arī nebija pat tāds dužu high bordā. Reizot ļoti, ļoti grūti kaut ko tādu patiesi tur izstāstīt, ticamu stāstu. Nu, turklāt, Vladislavs bija ļoti labi tur ietrāpīt šoreiz. Vēl tā negaidīt tajā galā. Potenciāli varētu. Es noparunzēšu roku reizi, re-reiz, goal, tālāk es jau nezinu, kas notika. Nu, piekrīt, jā. Zinot šos spēlētājus, gribētos tā minēt, jā, pagaidām viss iet pēc manu plānu. Droši zinām par to, ka būs beta, tālāk jau skatīsimies, ko mūsu kārtas rādīs. Nu, jā. Bet es arī domāju, ka jā, visticamāk, ka kolam vajadzētu būt, jo, nu, 10-8 heads-up nu, arī ļoti mastī, saprātīgi. Ļoti, tev ir pozīcija, pietiekam dziļi stack, 60 tūkstoši. Nav tādā acīm redzama roka arī, kur, teiksim, nu, tur
trāpina dūzi un pretinieks tur varbūt kaut kā sabrīd, bet nu tad. Nu un tagad. Lācilēm, jo, Haidī. Nu, būs te... ļoti interesanti, vai Ladislavs spēs izturēt spiedienu. Jo, nu šeit vajadzētu nākt, es domāju, ka reizam. Jā, jā, viss loģiskāk, protams, būtu reizes. Jo papildus flešdravā kols arī ir, nav ir vēl nekas arī katastrofa. Gačots. Kols arī būtu pieņemams un... Nu jā. All in call. Nu jā, diezgan loģiski. Devītniekiem nedaudz jābūt priekšā, jo divas tieši vajadzīgos autas jā, nosaģi. Jā, tieši ir 52-48. Tas gan nav pīķauts, tā kā viens, nu, nu un šeit jau viss, viss gatavs. Bez autiem. Turnīrs izstās, ka ir beidzies. Nē, Vladislavam drusku vairāk, laikam, čip. Nā, jā, zinām. Nedaudz tulītās saskaitīs, protams, ka dīleri mums visu. Nu, bet standarts šeit. Jā. Vladislavs parādīja, ka viņš ilgi nedomā arī ar vienu overkārtu, diezgan nu, loģiski. Tādā draw heavy bordā. Ir diezgan skaidrs, ka tur varbūt pietiekas daudz dažādu drovi. Viss ir tu atrisinājumam. Vladislavam paliks nepārāk daudz čipu. Tu liek pastīsimies, cik tas ir. Jau būs. Jāuzkāp ļoti, ļoti stāvā kalnā. Nu, te būs, jā, viņš varētu beidzot varētu sakārtot viņus un saskaitīt jau laicīgi. Nu, tagad pašam baidzēs skaitīt, tā kā. Nekas cits neatliks, kā izmeklēt tos pelēkos čipulīšus ārā. Cik tu tur palika? Nu nekas daudz vairs nav. Jā, tas ir 20, 35, apkūm. Kad 100? Nu jā, bišķi vairāk par 100. 100. Tas nav 20, staks, es domāju. Nu nav, nu aptuveni tā aptuveni tīra. Tā blindi pacēlās un sanāk ir 11-22, jā. Nu jau gan vairs nav ilgi, līdz abi spēlētāji būs olinā. 5 big blindi. Nu, agrim šeit varētu teikt, ka, nu, laikam optimāli būtu iet olinā ar kaut kādu, kas sanāk, kaut kādu top 60, droši vien. Procentu kaut kas tāds, 70. Nu, ļoti plaši. Tagad varbūt nevajadzētu iet olinā. Nu. Nu jau viss pavisam vienkārši, mēs redzēsim tikai all in folds vai all in calls. Jā, bet beigās viss izšķīra viens flips. Jā. Tāpat bija 50, bet 50 all in un fold. Te viss saka, ka mums ļoti vienkārši. Vajadzētu būt foldam, jo nav vērts. Dubultot oponentu. Jā, nu šī ir tā situācija, kur nevajag dubultot, vajag tikai savos batonos uzbrukt. Un tā. Vienciem būs kaut cik pēc ir. Vajadzētu atņemt Vladislavam šodos zilos čipus un samainīt pret pelēkiem vai lielīgiem. Tad arī būtu drusku vieglāk, bet nu kāds un tā. Nu šeit vēl liek skaitīt. Vairāk. Dīlerim. Nu jā, tur. Ja jau ir saskaitīts, tad varētu samainīt tos čipus, bet nu labi. Dīvaini. Tas gudīgs. Dod iespēju, dod bet, iespēju. Bet nu jā, kā mēs redzam, matemātiski, protams, ar konkrētajiem hendiem nu, jā, pietiekoši bet, labas iespējas, bet... Bet nu dod iespēju lieliski uzdubultoties un vairs jau nebūs jā, tik... Jā, un tad būs daudz grūtāk. Tik viegli iespēja nokolot. Nu, mums tagad tikai desmitnieks, sešinieks, pagaidām priekš Ladislavu visas kārtas varā skriet un labi. Sešinieks riverā, viss gatavs. Te no malas apsveic, agri. Nu, jāapsveic arī mums, pirmā vieta izcīnīta, abi spēlētāji nopelnījuši pa 2100 latiem.
jo viņi veica nelielu darījumu pirms šīs te heads-up izspēles. Jā. Tūlīt noteikti vēl arī pēdējās fotografēšanās balvas, atnesīs arī naudiņas godīgi nopelnītās. Nu jā, Vladislavs atrod sevī spēkus maidam. Jā. Tas saka, labs darbiņš padarīts tomēr. Vienā flipā viss izšķirās un pēc tam cerību arī noņēma. Nu, 10-6 kolas. Nu, apšaubāms pēc. Apšaubāms, jā. Bet domāju, ir iespēja beigt šo spēli, kur arī pabeigsim. Jā, kaut kā tā laikam. Tāda varētu būt loģika. Čipus uz naudu saliekat priekšā, ko jūs te čipus sanesat. Nu labi, mēs tad no jums atvadamies. Tieši precīzi pusnaktī esam beiguši. Paldies, ka skatījāties un klausījāties. Līdz nākamajiem turnīriem. Jā. Kāds tev biroks? 10-6 pieķos. 10-6 pieķos.